Re, viss ēters ir te! Bet atklātie gadījumi neuzrāda pilnu ainu, jo testēšanas jaudas sāk izsīkt un arī veidojas rindas. Lai laboratorijā nodot Covid testu no Daguna un Rīklas vietām, pieraksts pieejams tikai pēc 4 vai pat vairākām dienām. Ievilcis arī laiks, kurā saņem atbildes. Un tagad bieži jāgaida nevar stundas, bet gan dienas, turpina Aika Ince. Mēs zvanījām ceturtdienu un tikām uz otrdienu. Nu, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dienas, gandrīz nedēļu. Marina tāda nav vienīgā. Covid testa punktus šobrīd gāž riņķī. Pieaugusi inficētība, vakcinētie grib skaidrību, nevakcinētie pārslimošanas certifikātu uz 6 mēnešiem. Laboratorija Bior saņem pat 7000 zvanu ikdienu. Var testēt katru 7., jo kapacitāte ir nedaudz virs 1000 paraugiem. Rīgā mēs varam pieņemt jau pēc 2-3 dienām klientus, bet rindas arī pildās ļoti ātri. Daugavpilī gan ir 4 dienas jāgaida rindā, bet Rēzeknē var tikt pat tajā pašā dienā, ja no rīta zvanam. 10000 paraugu diennaktī apstrādā Gulbju laboratorijā. Tā atkal strādā bez atpūtas. Atkal esam atpakaļ diennakts režīmā, strādājam visas 7 dienas nedēļā, 24 stundas. Kāpēc tā slodze ir daudz lielāka un ir grūtāk? Tāpēc, ka ir daudz lielāks pozitīvo īpatsvars un šie testi aizņem ievērojami ilgāku laiku. Pozitīvos testus pārbauda atkārtoti. Lai mazinātu rindas, te aicina sekot līdzi noteikumiem. Un, ja testu nevajag, lūdzu netestēties. Šobrīd ir ministra kabineta noteikumos grozījumi, ka var atgriezties pēc karantīnas bez testa, bez ārsta zīmes. Tiem, kam šis pārslimošanas certifikāts nav tik būtisks, no arī no labāk ir sajūtot simptomus un cevišķi, ja zin, ka antigēna tests ir pozitīvs, izolēties, veseļoties un nemeklēt iespēju nodot vēl un apstiprināt to laboratoriski. Vēl rindas izdotos mazināt, ja vecāki nevestu bērnus uz izstriepju testiem un skolas nāktu pretī. Ja visas klases pūlu tests ir pozitīvs, katrs bērns savus iekalu paraugu varētu nodot skolā. Paši savāc iekalu paraugus un viens cilvēks atnes uz laboratoriju. Nevis visi 30 bērni pa vienam sēž rindā un nodot tos testus. Skolu skrīnings viss notiek iekalu testos. To arī gribētos uzsvērt vecāki, lūdzu, nezvaniet, nemēģiniet pierakstīties uz izstriepes paņemšanas laiku. Nav jāpierakstās. Uz iekalu testiem tātad skolēniem nav jāpiesakās. Skolēni brauc un testējās tepat uz vietas bez iepriekšēja pieraksta. Savukārt atbildes lielās laboratorijas sagatavojot 24 stundu laikā, bet ja paraugi nodoti novados, paiet vismaz 36 stundas līdz atbildei. Aika Ince, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.